Labdien, lai Dieva miers ir ar katru sirdi. Vēlos pastāstīt tādu gadījumu no manas dzīves, no manas bērnības. Reiz es iepazinos ar vienu puisi un es uzzināju, ka viņa tēvs ir jūrnieks un ka viņa tēvs drīz atbrauks no sava darba, no tālā ceļojuma un atvedīs kožens. Un tas bija padomu laiks, kad kožens nebija. Un es ļoti, ļoti sāku draudzēties ar šo te puisi, jo es zināju, ka caur viņu manā dzīvē nāks labums. Mani motīvi nebija pareizi. Un tagad arī atskatoties uz to notikumu, un es saprotu, ka mēs augam, un šis pats gars, šis pats motīvs var arī būt pieaugušajos cilvēkos, un es varu teikt, ka ir, un tas var būt ne tikai pasaulē, bet tas arī var būt draudzē, tas ir tas pasaules gars, ka mēs uzskatām citu cilvēku kā ļoti izdevīgu priekš sevis. Un nevelti, kad mēs lasām Bībeli, mēs redzam, ka Dievs ļoti negatīvi pret to attiec. Kāpēc tas tā ir? Tāpēc, ka mēs liekam par pamatu miesu. Mēs nemeklējam Dievu, kurš mums dod visu. Jo no viņa, ar viņu un viss pie viņa aiziet. Tātad viss ir no viņa un viss labais dāvums nāk no augšienes. Tāpēc Dievs saka, man tas nav tiekams. Jā, es kā mācītājs skatos uz cilvēkiem kā uz makiem. Man ir vajadzīgs cilvēks, lai es varētu pacelt savu autoritāti, lai es piepildītu savas kaut kādas kārības. Tāpēc arī Jēkabs, redzot šo te problēmu draudzē, viņš raksta par to patieso, tīro ticību. Faktiski tas ir Kristus, kurš mājo mūsos, un tāpēc viņš grib, lai tas miesiskais viss aiziet projām no mums. Un redz Jēkaba pirmā nodaļa no 1. līdz 9. pantam. Mani brāļi, lai mūsu godības kunga Jēzus Kristus ticība jums nesaistās ar cilvēka vaigu uzlūkošanu. Jo ja jūsu sapulcē ienāktu vīrs ar zelta gredzenu, greznā tārpā, bet ienāktu arī nabaks netīrā tārpā, un jūs uzlūkot to, kas valkā grezno tārpu un sacīt, tu nosēdies labi ērti še, bet nabagam sacīt, tu stāv vai sēdies tur pie mana kāju pamasla. Vai jūs nebūtu nākuši nesaskaņā paši ar sevi un nebūtu izrādījušies par ļaundomīgiem spriedējiem? Klausieties, mani mīļotie brāļi, vai Dievs tos, kas pasaulē ir nabagi, nav izredzējis par bagātniekiem ticībā un tās valsts mantniekiem, ko viņš ir apsolījis tiem, kas viņu mīl, bet jūs esat nabagu likuši negodā. Vai bagātie pār jums neuzkundzējas, vai viņi jūs nerauj tiesās, vai ne viņi ir tie, kas zaimo labo vārdu, kas saukts pār jums? Ja vien jūs pildāt ķēnišķīgo likumu pēc rakstiem, tev būs savu tuvāku mīlēt kā sevi pašu, tad jūs darāt labi. Bet ja jūs cilvēku vaigu uzlūkojat, jūs darāt grēku, un pēc bauslības jūs esat pārkāpēji. Redzi, šeit ir rakstīts par to tīro mīlestību, kad es varu skatīties uz cilvēku un redzēt, ka Dievs šo cilvēku ir atvedis mūsu vidū, ka Dievs ir devis iespēju šim cilvēkam pakalpot, tad mums pakalpot šim cilvēkam, lai mums būtu šī te tīrā, svētā, dievišķā mīlestība, lai mēs viņam varam to parādīt. Jo varbūt viņam ir kaut kāds augsts stāvoklis, bet Dievs neuzlūko cilvēka vaigu, lai Dievs svētī viņu un lai Dievs svētī arī nabagu. Mēs ejam uz vienu valsti, jo mēs zinām, ka mēs paņemsim tikai tos darbus, kurus mēs esam Jēzu Kristu darījuši. Tāpēc kungs saka, lai mēs pārbaudām savus sirdis, lai mēs mīlam nevis viņējo, bet viņu pašu, kā mēs arī mīlam Dievu, nevis tikai dievišķo, dievišķās svētības mums ir vajadzīgs, bet ne pats Dievs. 1. Tesaloniķiešiem no 6. līdz 9. pantam ir rakstīts, nevienam nebūs savam brālim pāri darīt vai to izmantot kādā lietā, jo tas kungs ir atriebējis visās šinīs lietās, kā mēs jums to jau agrāk esam teikuši un apliecinājuši. Jo Dievs mūs nav aicinājis nešķīstībai, bet svētapšanai. Tātad, kas to nicina, tas nenicina cilvēku, bet Dievu to pašu, kas jums sirdīs devis savu svēto garu.
par brāļu mīlestību man nav vajadzīgs jums rakstīt, jo pats Dievs jūs mācīs turēt savā starpā mīlestību. Ļoti nopietnas vārds. Dievs saka, es esmu atriebējis, tev nedrīkst nekādā lietā savu brāli izmantot. Kā es arī bieži saku, ka Dievs nevienu neizmanto, bet Dievs lieto. Tāpēc, ja mēs arī esam kopā un mēs redzam, ka brālim ir svētīgi talanti, paldies Dievam, mēs varam kopā kā viena miesa darboties priekš tā, lai cilvēki glābjās. Bet es nelieku par pamatu miesu, ka man tagad šis cilvēks palīdzēs. Tāpēc kā pirmais. Atceries to, ka nebūs svētība, būs lāsts, jo Bībelē rakstīts Jeremijas 17:5, ka nolādēts ir tas cilvēks, kas liek par atbalstu savu miesu, kas liek par atbalstu cilvēku vai savu elkoni. Tāpēc Dievs saka, nebūs svētība, nebūs mana žēlastība. Un kā otrais, atceries to, ka ne cilvēks tev palīdzēs, kā jau pats to esi bieži redzējis, ka no tiem, no kuriem tu gaidīji, tu neseņēmi, bet tieši Dievs darīja tā, ka no tā cilvēka, no kura tu nebija gaidījis, ka varētu nākt kādu palīdzi, tu redzēji, ka Dievs izdarīja tā, ka bija sūtīta tavā dzīvē šī te svētība, un tu teici, Dievs, paldies tev, ka tas bija tiešām tavs darbs, kā arī Bībelē teiks, ka lai cilvēki redz jūsu labos darbus un lai slavē jūsu tēvu, kas ir debesīs. Tas nozīmē, ka kāds cilvēks dara tādu darbu, ka tas darbs ir redzams, ka tas nav bijis no tā cilvēka, ka Dievs pats tam cilvēkam ir līdz šo te darbu izdarīt. Tātad atceries, ka Dievs visu mūsu dzīvē sūta, ka no viņa nāk gan gribēšana, gan veiksmu, tas viss ir pēc viņa lapatiks. Un kā trešais, skaties uz cilvēku, kā skatās Kristus. Tu jautās, kā skatās Kristus? Kristus skatās uz cilvēka dvēseli. Viņš grib, lai arī mēs tāpat skatāmies, ka tā ir dārga dvēsele, kur ir atpirts Jēzus Kristus. Viņam ir iespēja augt ticībā, viņam ir iespēja dzīvot mīlestībā. Tāpēc, lai Dievs palīdz mums, lai neviens tā nejūtas, ka es šiem cilvēkiem esmu vajadzīgs, tāpēc, ka man kaut kas ir. Lai tas nav mūsu vidū tā, bet ka mēs esam brāļi un māsas, kurie atpirkti ar Jēzus asinīm, kuriem ir debesu tēvs, kurš viņus apgādā, svētī un dod visu pāriem. Es ļoti lūdzu Dievs man svētī, lai iznīkst mūsu vidū šis te gars, kurš paļaujas uz miesu, kas meklē kaut kādu izdevību, meklē savus kaut kādus ceļus, pēc kaut kādām manipulācijām, vēl kaut kādas lietas tiek pielietos Dievs, lai nekādam citam garam mūsu vidū nav vietas, kā tikai tavam garam un tavai mīlestībai, un lai mēs jūtamies droši, ka es šeit esmu vajadzīgs tāpēc, ka šie cilvēki mani mīl un ka mani ir atvedis Jēzus un ka šiem cilvēkiem ir dārga mana dvēsele. Un tāpēc Dievs palīdz, kā tavs kalps Pāvils sacīja, ka man nav vajadzīgs jūsējais, es nemeklēju jūsējo, bet es meklēju jūs. Tāpēc Dievs palīdz, lai mēs esam tādi kalpojoši cits citam mīlestībā, lai mēs viens otru mīlam, kā tu šais divās rakstuvietās mums esi teicis atkal un atkal, lai mēs mīlam ar tīru tavu dievišķo mīlestību. Es pateicos tev par visu Jēzus vārdām. Āmen. Uz redzēšanos.